kā mēs tu patārā, ja? Jā, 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 viņš tur nākla viens traktors. A, šitien? Jā, jā, viņš tur ramies. Tagad ciens ir vieglāk nopirkt nekā patrpēc. Tagad jau sien tā ekskluzīvi sakrauja, nu, kad ir tie Jāņi. Mana meita mācās tur pa to turismu, un tad viņa saka, siena zārdā gulēt, es esmu gan rīt vai 40 eiro diennakts. O, labūt jāpūc. Tie ruļi ārā ar jātais zārdi. Nu, jā. Ļoti dārgi tas sud. Tad ruļis uz ziemu vajag? Nu, pie 200 cēdzēs vairāk nevajag. Atkarībā, cik daudz paturēšu. Aitām vajag daudz, govīja mazāk aitām. Nu, uz kuriem dodamies? Taisti. Nu, tad ejam pie govīm. Te man ir saucamies deputāta Bars Viņķela, Kreituse, Pauļuts. Pēc vārdiem tā arī ir uzrakstīts datubāzēs. Bet no etāmas mēs lielāks labums ir? Nu, lepačiet, viņš tā ponta pēc. Ja vilu nevajag nevienam pašai jādomāt, ja biznesa plāna tāda, kā ir, ko darīt. Nu, jā, nu, negrib jau nekur neviens maksāt un jādomāt. Un kā, nav jau tā kā, viens grib bankratēt, otrs grib vēl palikt. A kādi apkārtnieki, nu, ap zaubi, tad lielie zemnieki vairāk pamazā palikuši? Jā, jā, jā. Tikai lielie. Te mums ir visiem pa 200 hektāriem un tā tālāk un uz augšu. Mēs ir tādi daži esam palikuši, kas sēž savos mazajos hektāros. Pāriem ir ļoti daudz. Tā kā es esmu sīkā vēl. Nu, mans. Kas ir ko? Bēldē no mans paliek? Nu, ko? Reki ir otru saitu bars, te ir kaut kādas 40. Man. Pagājušajā gadā viņas man arī bija, bet maz bija, ar šogad briesmīgi pievērojās. Tā kā es taisījos uz bāzi, vestu viņas visas vienā mašīnā projām, tad viņas ņēma un apbērnojās. Visas pēc kārtas, galvenais divas dienas pirms bāzes. Grāgas būtu viņa arī uz dvēseles kaistas. Tā tagad viņas pasties tur. Viņš ir tās kā jaunās telītas. Lecināmās kultūrā. Jā, jā, jā. Sienu redzēja, ka ved. Viņas domā, ka ziem un ka viņām tagad grūdīs sienu. Un te reka ir slaucamās. Šitien ir dāļa uz slaucamās. Cik tās gotiņas ir? 17, man liekas. Man liekas, ka 17. Es pat īsti redzu. Nu, te es likvidēju, te paņēmu klāt, tā kā maksā arī sūdzēties nevar. Agrāk bija tā kā bija, bet es jau biju tajā pārejas laikā. Nekur nebija tik daudz piena, kā vajag, tad neviens ar tevi nerunāja. Kad tu tā plinti ir mēs krūmā. Ir, jā, dienas, kad negribās, bet nu neko nomierinājies, un tad jau viss aiziet apakaļ. Atvainojiet, bet nu, sen jūs jau kā esat krāslā? Nu, atzimšanas. Tā kā agrāk neviens neskatījās uz veselību, viss tikai darīja un strādāja, un reku rezultāts ir. Un bērnībā kurā skolā jūs gājāt? Dzīves. Dzīves skolā nepietiek. Tajā laikā jau neviens nemācīja. Tiemžēl. Tam laikā, kad mums invalīdi nebija? Mums ir šeit. Padomju valstī? Nē. Man liekas, viņi vēl tagad nav. Tagad jau nav. Vai tad ir? Tad nu jau pa invalīdiem iet. Invalīds ir tas, kas, nu, ko, kas ir. Es arī varu būt invalīds. Pilnīgi staigājošs un reāli vesels cilvēks.
Invalīds, man liekas, ir tas, kas tur vairāk sēž gultā un kauts. Kāpēc nav jābro? Jābro ir visi, gan suņi, gan elektrība. Gan sēda elektrība, suns sēda maidi, nu, barību. Un tā sanāk, ka mēs visi barojam. Man kādreiz patika ļoti mācīt suņus. Būt uzticīgiem, bet viņi tādi. Tagadējās šķirnes ir ļoti grūti, un nekad vairāk suņi, tad arī baigi grūti mācīt. Viņš citu dzenā. Jā, jā, savos instinktos. Šogad es mīlas augus no suņiem pārdevu 13 gabalus. Man bija visi šitie te labradori. Vienai meitenē sadzimušas. Un es visus paturēju un visus arī pārdevu. Nē, viņi viens nav nekini. Kāda saimniece, tāda suņa. Nu, man agrāk bija ļoti nekini suņi šeit. Neviens nerādījās. Neviens zaglas nevarēja ienākt. Tagad nāk? Nu, netaču. Ko te zaks pienu, vai taču ņem? Olas, nu, lai arī paņem. Nu, vai te man žēl? Ja tik tālu nāc, lai taču arī uzēt. Tā ir čipatiņa. 10 gadu vecumā viņi izdomāja suns ražot bērnus. Viņi visu mūžu bijis tik uzticīgs suns, un ja es neiešu gulēt, tad viņi arī stāvēs pie manis tikmēr, kamēr. Un kungstēs un vaidēs un čīkstēs un visu ko darīs, bet viņi gulēt neies. Ja es neiešu gulēt. Un tad viņi man kaigalīgi gultā guļ. Ļoti patīk, jā, slavas dziesmas, kuram nepatīk. Nu, ejam. Vilki jūs pusē nav? Kas to var zināt? Kā kaut ko man te paplucināja no tā visa, bet es neņemu galvā, arī Dievam vajag savu daļu. Nevar jau tikai man, vajag arī dalīties, vai ne? Nu, visādi jau cilvēki. Nu, ir jau, protams, kad ir. Dzīvē ir viss, kas ir zaudēts. Dzīvē ir ļoti daudz govs, man krituši un patās pāris gadus atpakaļ. Aizpagājuši gadu man nokrita 10 gadu govs. Nu, dziedi vai raudi vai ko dari, nu neko darīt nevarēja. Kaut ko bija vai no iepirktiem sieniem sarījušās vai ko, nezinu. Pēc jāņem arī sienas no pazīstamiem cilvēkiem nevar ņemt. No. Kur sveša? Nē. Es piedzimu saugus, sākums ir te izlaists. Te dzīvojas mana māte, vecā māte. Mēs esam ceturtā paaudze, kas te dzīvo. Nu, pat nākošo paaudze, es nezinu. Varbūt meita arī būs stipra zemniece. Domāju, ka nevien. Nu, cik gados jūs iedomājat, ka kļūsiet par zemnieci? Man jau nebija varianti. Man jau nebija varianti īsti. Vai es gribu, vai negribu. Bet diezgan absurdi tas no malas izskatās, ka nav varianti, ka piedošana vienai invalīdei tagad jāpārņem zemniekošanu. Nē, nu kā, nu visi nolēma, ka lai es te palieku un strādāju un viss. Citiem nebija lielāka varēšana? Visiem bija visiem rokas kājas, pilnīgi visiem. Esam 7 gabali. Ne 6, kas mūli. Mums visiem ir rokas kājas un nevienam nav tāda problēma kā man. Bet nu viņi tajā laikā bija jauni visi. Eko maziņas, te maziņa. Ko tev? Kas vēl samāte vienmēr bija kustībā, mamma. Kā? Visu laiku es radīju kustībā. Mēs ar māsām un brāļiem ļoti labi sadzīvojam. To tik varētu pēc retais mūkās apsaust. Es esmu tā kā lielā mamma, visi brauc pie manī. Jūtos kā lielā mamma. Jūs āgot darbu arī esi strādājusi? Jā. Vienā vietā bija kāda dispečers Rīgā,
Un te es strādāju, Zalbē strādāju par eksporta daļas vadītāju. Dzīvnieks. Arī 5 gadu nestrādāju. Bet no kurienes tās prasmes jums nāca, nu, vadīt saimniecību? Kas tur ko vadīt? Govēt, zāli, pienu, tu zini, kur viņi nāk, kur viņi nāk ārā. Nu, kas tur ko vadīt? Virsā man kūtī neies. Ja viņš vēl līdz iztāmaiziet, tas tevi daudz. Ir tāpat strādnieki un no brālis palīdz. Un viņi strādā, es domāju, šobrīd, bet arī tas ir darbs. Liela jums tā saime ir? Mēs jau katrs savā mājā dzīvojam. Es šitam dzīvoju, mamma tur tālāk, brālis arī tur tālāk. Tā kā nav tik traki. Meita? Nu, kopā pagaidām. Kad aprecēsies, tas varbūt būs citas domas, bet pagaidām. Bet meitai nevelk uz pilsētu projām? Nu, kuram bērnam nevelk uz pilsētu, kur vecāku neredz. Jums ir bērni? Nu, kā bija? Un kā bija, viss vilkās uz pilsētu. Oi, taču labi ir forši. Laukos ir mušas, jā. Jā, laukos ir mušas. Nu, vēl visā citā radījuma. bet, nu, nezinu, nekas nebija traks. Es teicu, pabeigs skolu, aizies pie vīra, tad arī varēsim runāt. Bet tā šī, nu, šeit, kur jūs dzīvojat, tā jūs saimniecība, tā arī jums kāda miera osa tomēr, no, lai patvertos no tās pasaules? Vai tā pasaule tāpat jūs neliek mierā? Nu, jūs taču braucat. Tāpat visi brauc, visi nāk, un tad brauc pēc pieniem, brauc pēc krējumiem, brauc pēc visu pieniem. Bet es tikai strādāju uz pasūtījumus, tagad nekur nebraukāju vairs, jo nu, man vienkārši nav spēka negribēšanas. Vīrs sakal, tas sakal kaut kā neprot, un ar tām dantiņām tik galā. Viņam mūžīgi nostājās liela rinda. Tad ir tā, kā ir Rīgā, nevar tā būt. Viņš dusmojās. Viņš saka, pēc, kad viņš braucot, viņam esot rinda, un kad es braucot, viņam rinda neesot nekad. Mēs tad bijām izdomājuši, ka varētu, nu, pirms Covid, ka varētu bērnus aicināt viņam ciemos, nu, olu ņemšanu, olu vākšanu, govs slaukšanu. Sieru siešana. Agrāk kaut kā biežāk brauc tās grupas, bet tagad tā ļoti grūti savākt ir. Visi baidās no Covid. Ejam pēc tām olām beidzot. Redziet, šogad nevarēja visu cārā laist, tad es te bišķiņ kaut ko pašķiroju, lai būtu tā. Tā man veca dāvināta pīla, un neviens viņu vairs nekaus. Tā būs mūža maize uz visiem laikiem. Mēs viņu izlaižam uz upīti papeldēties, viņa pat atnāk apakaļ un dzīvo laimīgi. Tad man tā kā bišķiņ tā pa baltās tā kā atsevišķi, tās tā kā atsevišķi salikt tā. Bet arī baigi daudz, ja nav viņas tos visus pagaidām. Bet smukas tās vistas? Nu, kāda vēna vistai. Ārā dzīvo, ēdz, dzer. Kas viņai? Nokaus apēdi. Un ķēdi no sākuma sāksies. Es te pie mājas gribēju uztaisīt reku vistu. Vistu perētavu lielu. Nu, kur vistu cāļus perināt. Man ir inkubatori un zini, visu sanest istabā arī nav labi. Viss es iemācījies dzīvē, kas vajag, ko liedam. Nāk akā ruļi. Un tā redzu, ziemai būšu kaut ko lēnu garu sagribinājis. Es pa suņiem ļoti daudz varēju nopirkt ruļus jau. Pārdos suņus par. Kā viens otrs Facebookā man tur apsaukāja un visā citādi, bet ne. Tad kucis ir jāsterilizē un tā tālāk. Un tie gudrinieki ir daudz, jā. Dzirdienka es stāvu.
Nav viss tā pa daudz, tur govis, aitas, siltumnīcas. Māzes brāļi saka, kad ir. Viņi saka, kad ir pa daudz. Nu, bet kas te jūs dzen? Nu, tā pati nauda? Nē. Nauda man īpaši nedzen. Ja nu tā arī vajadzīga, protams, lai dzīvot. Nezinu, kas dzen. Īstenībā nekas. Kā arī jums negribas būt vājai? Gribas būt, bet nevar. Vājas var atļauties slimnīcā būt. Ja tur vienalga tev neuzskatīs, pa cilvēku tev uzskatīs, to gaļas gabalu. Tā ir sociālā gulta, sociālais cilvēks un sociālai ir savādā kārtējama. Un tur var būt vājuši vai nevājuši, tur vienalga ir. Zīmoks viens. Bet taču, kuram te negribas, lai kārreiz viņu pažēlo? Laikam vēl negribas. Būšu vecāk pasaukšu jūs. Pagaidām negribas. Tā tīkstu nekad nav mainījusies, un es jau pie viņas cenas pieredzes. Tas, ka tur, ka brauc ar autobusu, ir mamma paskaties, teik, kur atiņgrāzes iebraucienu. Ja, tas ir briesmīgi, man tas neko neīsta, ka bērns interesējās, tas tā tāda. Kas tur var mainīties? Ja jūs vecāki nestāstat bērniem, kas ir invalīds, tad bērns arī nezinās to, un kur pārējie. Un pasauli izauga bez kartapeļa, kur viņš ir audzis, un bez piens, kur ir nācis. Un kur invalīds rodās. Es nezinu. Jums bieži nācies ciest pazemojumu? Tagad pēdējo šogad baigi piedzīvot jau pazemojumu. Jākapils slimnīcā. Būt ir teiks, bija tā, ka jāpārmāca cilvēks, kas brauka pārsī. Neko. Man tik traks tāp kājas, ka pārsī, kad tā māsiņa netic vienkārši. Bez mazē, ko tu te mūdi un ko tu te dari. Tas bija vislabākās sazumējums manā dzīvē. Bet nu jā, tas ir garām, tā kā tur nav ko. Nu, bet kas tam ar to mūsu sabiedrību ir noticis kopumā, ja mēs, nu, ja mēs tā, nu, nejūt no tās svešas sāpi, nu. Laiki tādi? Laikam. Man tas dziedātājs Ainārs, kā viņam bija uzvārds, ir tāds Ainārs. Viņš tas obē dziedā, viņš tur meitenēm pasniedz rozi, man arī tika. Un man bija pa garu, un es iestādīju podā un auga. Pats jau augots viņam? Nav kā tad. Viss manīm. Tomāti smuki skaisti, tikai šitie man jāņem tagad nostir. Baigi griebīgie palika, bet nav arī laika bijis pie viņiem pieskarties. Man vēl jāstāt divpakāpju sīpoli vēl ir iekšā kastēs, lai būtu pavasarī ļoti, ļoti agru šitādi te. Tā kā, es teiktu, kā ir. Nu tā viss mūžu iestikt tā, ka ir. Jā. Vīnogulājas un ko tur vēl iestādīt tādi. Te visādi pekstiņi. Nu, kas noticis ar ticību tiem mūsu ideāliem, kā tagad tur tagad plēšās, kurš tagad lielāks patriots, nu, visā citā tā sabiedrības šķeļas, nu, mēs tos ideālus kaut kādā nesaudējam. Cilvēks tūlums ir visās. Mēs taču gribējām Latviju brīvu, gribējām viss. Nebija tā bija. Uz Latvijas ceļa viss stāvēja. A, ko te nu gaidīja? Tur tādu. Un tagad mums atkal nav labi. Un ko jūs gadījāt personīgi? Es neko. Es biju bērns tajā laikā. Un tagad? Tagad principā man ir vienalga, vai viņi tur šķeļās, vai viņi nešķeļās. Nu, ja karš būs, tad viņš būs, ja nebūs, tad nebūs. Bet principā ir
Tas ir tas pats, kas ir vakcīnā. Viens grib vakcinēties, otrs negrib vakcinēties. Un tad izlaiž baumiņas. Nu, kurš nu tagad mirsim? Tie, kas ir vakcinējušies vai tie, kas nav vakcinējušies? Nu, kāda starpība ir tam visam? Atkal šķiļamies. Skolās mēs nedrīkstam iet tādēļ, ka mēs neesam vakcinēti bērnam. Manam pašam šodien pat zvanīja skolotāji. Ja neesi vakcinējies skolā, tu nedrīkst. Nu, drīkst rādīties, jā, bet tev katru nedēļu jānodod ir tie saucamie paraugi. Tāpat ir pat tie, ka tie uzšaušanās par to Latvijas ceļu. Vai? Ko viņi gaida tur? Nezinu. Krievis atpakaļ. Un Krievijā tāpat neiet labi. Cik jūs gaidat no valsts? Kāda palīdzība, lai jums dzīves šķist vienkāršāk? Valsts neko nedod tādu. Pensiju, invaliditātes pabalsts un viss. Bet kā zemniecē? Nav nekādas atlaides? Nu, tur ir dažādas. Zembišķiņa atlaides ir. Elektrīka vai 5 eiro atlaides. Tas ir ļoti daudz. Bet tā kā man elektrība iet uz 300 tāpat mēnesī, tad man tas 5 eiro neko neizsaka. Kā tu jums ziemā ir diezgan patālu no lielā ceļa? Jums tīri kāds? Tīri ceļu mums ļoti labi. Man kā invalīdam tomēr tīri to ceļu. Paldies mūsu domē, jāsaka tā. Kā būs tagad, es nezinu, tagad jau cēsis ir pie mums pievienota. Nu, bet tā ir bieži nācies tur braukt uz pagastu centri, tur meklēt savu taisnību. Tā kā invalīdi jau ir parādījušies uz ielas. Bet viņiem vienmēr ļoti liels prasības. Viņš domā, ka ir invalīds, viņš jau tagad viss. Man ir draudzene invalīdi, kas arī visi panāk, ko grib. Viņa aiziet uz, ja ne, tad aiziet uz pašu saimu. Kādu mūžu jūs sev vēlāt? Es domāju, ka man nekāds beig garais mūžs, domāju, ka nebūs. Es neticu, ka būs garš mūžs. Jo ar saucamiem eksporta darbiem es esmu sev ļoti saaugstējis kājas, kur dakteri vispār galā netiek. Neviens dakteris neuzņemās neko darīt, pilnīgi neviens. Es pat nezinu, kur tālāk griezties pie kā. Divu gadu garumā es nevaru vienu brūci sadziedēt. Un sāp tā kā elle, un tu vari darīt tā, ko tu gribi kaut vai pakārties. Un neviens neko. Pilnīgi neviens dakteris. Es saku, kur tik es neesmu bijis? Rīga, pilnīgi visi dakteri ir izteigāti Rīgā. Neviens un neko. Man vairāk nav, kur iet īstenībā. Vienu vienīgi uz ārzemēm. Tā kā tā lūk. Ārstiem lielais fuj. Tu gribētu, lai atsaucās kāds dakteris un speciāli. Es kaut ko varētu izdarīt, bet diez vai. Es vairs neticu. Īstenībā tā ir vislielākā bēda šajā momentā. Vislielākais brīnums, lai viņi varētu izārstēt, tas gan būtu brīnums. 108 būs tagad. Nu, un vēl 10 rītdienas atpadīšu. 118. Jūs domājat, man plēlēt un izklāsiet virsū? Es nezinu, ko tu tur klās vai neizklās, bet nu kaut kas jau būs daļot. Tad man būs notīrīts viss, un es domāju, ka tev pietiksies, vai ne? Vai vajadzēs vēl uz pavasaru tev? Nu, ja vajadzēs uz pavasaru, tas tev teikt. Nu, man kaut kā 20 būtu, ko tev uz pavasaru, vai būtu 40. Ir vēl kāda neizsapņota sapņa attiecībā pret saimniecību? Ko tu vari sapņot? Viss jau dzīvē ir sasniegts, ko tu gribi. Vēl tik jāuzceļ māju līdz galam, jāpabeidz. Un viss. Un tad būsim veci, sirmi un vienam nedrīgi. Vai te ne?
Mēs tā kā muļķi strādājam, dzīvojam, daramies. Paskatāmies uz dzīvi, uz atpakaļ, ārprāts, kā tu varēji savādāk to darīt. Vai tu nav tājums? Kas citādi tā vārda, ko vajadzētu atstāt ar sevi cilvēkam? Es pat nezinu, ko varētu atstāt cilvēkam. Es gribētu atstāt aiz sevis vismaz to. To, ko es iestādījis vai vēl kaut ko, lai būtu tāds nodrīkstas. Vai ainavu izveidot vai ko. Lai tas, kas nāk aiz manīm dzīvot, vai meita, vai māsas meita, vai vēl kaut kas tev patiktu, tas viss. Tad te būs sanītas parks? Nebūs parks. Nebūs sanītas parks, nekāds parks. Es domāju, ka te nekas nebūs, vienkārši būs nopļauta zālīte un viss. Kas to var zināt dzīvē, kā notiek? Man neviens necicēja, kad es tu sēdēšu un saimniekošu tajā mājā. Mēs taču nezinām savu likteni. Tad mēs varam iet paklupt un čau. Kā saka, rītdien neviens nav solījis. Rītdien neviens nav solījis. Mums ir jāpriecājās par šodienu, nevis par rītdienu. Man nodegudēt jau var ātri paspēt. Tā ir viena diena. Paņem divas furgonas, ielādēja iekšā un viss. Te nekā nav varat. Tu dzīvo cepuru kubim stāvam. Bet tas nebūtu jauki. Nezinu. Man liekas garlaicīgi. Tagad tev jāceļās, jāiet vienalga, vai tev gribas vai negribas. Vienkārši jāceļās augšā. Tā varētu gulēt, kāda tur jautrība.